Šogad pirmo reizi Madonas novadā tika rīkots suvenīru konkurss. Tajā bija iespēja piedalīties jebkuram interesantam. Kopskaitā tika saņemti pieteikumi no 30 autoriem un 70 dažādu suvenīru idejas. Konkursā piedalījās rokdarbnieces, amatnieki, mākslinieki, keramiķi, skolēnu mācību firmas un dizaina darbnīcas no dažādām Latvijas vietām. Valod pašvaldības turisma informācijas centram, gatavojoties vasaras turisma sezonai, ir jāatjauno pārdodamo suvenīru klāsts. Un mēs šogad izdomājām to taktiku tādu, kad nevis mēs skatāmies, ko piedāvā suvenīru ražotāji savās internet vietnēs, bet uzrīkojam tādu radošu suvenīru ideju konkursu, kad jebkurš interesants pats var izdomāt un iesniegt mums savas idejas. Tā varētu būt tāda laba tradīcija ziemas mēnešos, tad, kad garāki tumšie vakari un cilvēkiem vairāk laika, tad, lai cilvēki strādā pie idejām un lai piedāvā mums savas idejas. Un ļoti patika tas, ka tas autora klāsts bija geogrāfiski plaši pārstāvēts. Gan mūsu pašu Madonas un apkārtējo novadu autori bija, kāda pusīte varētu teikt, un otra pusīte bija no visas Latvijas. Iesniegto suvenīru sortiments ir vispusīgs. Ekosuvenīri no dabas materiāliem, aksesuāri, tekstilis strādājumi, kosmētikas preces, koka izstrādājumi, magnētiņa, pīnumi, dažādi keramikas izstrādājumi, blociņi, uzlīmes, zīmējumi un fotografijas. Prototipi ir iztaisīti, bet vēl vajag pieslīpēt un tāds vai no aprakstiņas izveidot. Nē, grūti nebija nemaz. Mēs jau arī tāds bija uzstādījums, kas nav grūti, to īsti nevajag. Vajag, lai iet viegli. Visvairāk suvenīros atainots vietvārds Madona un populārākais tēls ir Madonas gailis. Tomēr netrūkst arī oriģinālāku un netradicionālāku ideju, kā piemēram ar slavenās dziedātājas Madonas tēla elementiem. Tāpat arī suvenīru idejās iezīmējās ziemas līnijas, slēpes, sniegavīri, slēpotāji. Madonas suvenīru, es uzskatu, ir samērā viegli attīstīt, jo mūsu novada logo ir gaiļas, un tas ir ļoti pateicīgs tēls, lai attīstītu dažādas lietas tālāk no šīs idejas. Un daudz autori to arī bija uztvēruši. Tie bija gan tādi klasiski gaiļa ģērboņa, silueti dažādos veidos attēloti, gan tas bija pavisam radošas gaiļas visādos formātos, pilnīgi brīvā tādā mākslinieciskā interpretējumā. Patika arī tas, kad Madonas gaiļam bija uzradies konkurents Madonas zvirbulis. Pati pirmā bija par putniņiem. Kad tas varētu būt konkurents gailim. Gailis tas tāds vācieši viņi jau ir daudz taisījuši. Mēs negribējām, domājām, kas Latvijā mums te Madonā, zvirbuļi. Tad mums bija tādi putniņi. Iesniegtās idejas izvērtēja komisija, kuras sastāvā bija suvenīru veikala un Madonas novada pašvaldības pārstāvi. Atbilstoši konkursa nolikumam suvenīri tika vērtēti, ņemot vērā idejas atbilstību Madonas novada tēlam, originalitāti un cenu. Izvēloties autors, no kuriem mēs darbus iepērkam, mēs tomēr vadījāmies pēc tā, lai mēs šo preci pēc tam varam pārdot, lai viņi neieglūst mūsu tirdzniecības stendos. Un mūsu pieredze liecina, ka vieglāk pārdot ir tomēr tādas vispār pieņemtas lietas. Par tām ļoti radošajām idejām cilvēks vairāk papriecājās, izsaka sajūsmu, bet tad, kad ir jāizdara tā gala izvēle par pirkumu, tad noslēdzas vairāk uz tām klasiskajām lietām. Kaut arī tālākai attīstīšanai nebija iespējams izvēlēties visas konkursā iesniegtās suvenīru idejas, konkursa dalībnieki tiek aicināti piedalīties daudzajos Madonas amatniecības tirciņos un turpināt attīstīt savas radošās, oriģinālās un netradicionālās idejas.